Ir bijusi kādreiz tā sajūta, ka ar tām diētēm un tikai sportošanu nepietiek, lai savestu kārtībā savu ķermeni un savu svaru. Es kaut kādā brīdī ievēroju, ka organismam principā svars ir reakcija uz to, kā es izturos pats pret sevi un kā es izturos pret pasauli. Jo arī tagad, piemēram, mēs esam ārā, un skaidrs, ka organisms dara visu iespējamo, lai sūtītu man signālus, klausies vecīt, ir paaugstu. Kaut kā vajag nosargāties, vajag būt drošībā. Man sūta signālus, ka tev ķepa paliek augsta, zosāda metās. Organisms dara visu, lai aizstāvētos. Gluži kā, kad mēs iegriežam pirkstā, organisms pats to pirkstu salāp. Organisms zina, ka vajag drošībā būt, un organisms kopā ar zemapziņu principā to lietiņu izdara. Taču cilvēks bieži vien nav tik gudrs, lai to saprastu, un visus, ko mēs principā paļaujamies, ka zemapziņa kaut kādu kalkulāciju uztaisīs, un tad domās, kāds svars ir labākais, kā vispār mūs izārstēt, un tā tālāk. Tāpēc man ir bijušas situācijas dzīvē, kad es pieņemos svarā ēdot tikai reizi dienā trīs nedēļas pēc kārtas. Bija intensīvs viens filmēšanas process, reizi dienā ēdu, pieņemos svarā. Esmu sportojis 5 reizes nedēļā, ēdis tik pēc 16 stundu pauzē, man ļoti patika tā intermitenta pauzēšana, kas atjauno organismu, tas ir ļoti, ļoti forši, bet arī tad es pieņēmu svarā. Līdz ar to tās likumsakarības ir tajā, ka mūsos ir zemapziņā uzstādījumi, kas saka, ka tavs labākais svars tavai veselībai ir šāds, kurš tev liekas ir 10-20 kg par daudz, vai priekš attiecības saglabāšanas, vai priekš mīlestības iegūšanas dzīvē. Šie kodējumi, šie bloki kaut kādi, kas ir mūsu zemapziņā, lai mums pašiem palīdzētu, ir tiešām apbrīnojami. Un tiešām kaut kādā brīdī, kad es sāku šo saprast, kad es sāku pētīt šās likumsakarības, man ļoti organiski un viegli aizgāja kaut kādi 7-8 kg, kaut arī ne sevišķi centos, bet es sāku precīzi komunicēt ar savu zemapziņu. Un tā arī ir tā atslēga, ka nevis tā kaloriju skaitīšana, kas arī nav slikta, bet nevis kā kaloriju skaitīšana ir tā atslēga vai būtība, bet izprast tos principus, ka pēc tava zemapziņa ir sapratusi, ka tieši šis svars, kas šobrīd tev ir, viņš ir tas optimālākais tev priekš drošības, priekš mīlestības, lai tu būtu laimīgs dzīvē. Tas ir viņas sapratnes veids, kā viņa nodrošina tev labāko dzīvē. Ja tu gribi šo svaru mainīt, tev jāsaprot, kādā vidē to pārprogrammēt. Un tāpēc arī zemapziņas valodas kursa kontekstā es izveidoju šo kursu, kas ir mans labais svars, un tu vari pamēģināt apskatīties, kā tikt pie cēloņiem tajā, kāds ir tavs svars. Jo man ir tiešām nošokēja, cik ārkārtīgi daudz, piemēram, Amerikā bija pētījums, ka 17 gadus sievietes hormonā pavada darbojoties ar diētām un mēģinot sakārtot savu svaru. Un vēl tas ir jautājums par pašvērtējumu, par sevis pieņemšanu, sevis mīlēšanu, un tad tas nav tikai jautājums par svaru. Tas ir jautājums vispār, kā mēs dzīvojam, vai mēs spējam sevi pieņemt, vai mēs spējam sevi iemīlēt, tiešām parūpēties par savu ķermeni, izprast sevi labāk. Un tad tas ir principā diezgan tāds garīgs process, kurā mēs mēģinām izprast sevi labāk. Tātad, ja tevi interesē bišķiņ vairāk, spiedas pogas zemapziņas valodas kursu kontekstā, tad mans labais svars, kā mēs varam mainīt šo svaru uz savu optimālo, ko mēs gribam, darbojoties cēloņu līmenī, runājot ar zemapziņu. Tiekamies kursā mans labais svars, jebšu es tiešām novēlu, lai tu pieņem sevi, lai tu mīli sevi un lai tas svars ir tevi tāds, ka tu jūties labi savā ādā un vari priecāties par sevi un par pasauli.